Delfi. Lai spriestu, jāzina. Labdien no Rigacom. Mums pievienojas Marta Cera, Eleks Kļaviņš banku un finanšu prakses grupas vadītāja, kura šodien šeit stāstīja par digitālo eiro un par to, ko mums tas nākotnē varētu dot un varbūt arī kaut kādi potenciālie riski un tā tālāk. Tad varbūt Marta pirmais jautājums ir, jo es pieņemu, ka daudz cilvēki varbūt nebūs nemaz dzirdējuši par digitālo eiro un viņiem visticamāk, nu, eiro, tāpat man bankas kontā arī visi eiro principā ir digitāli, jo banka netur noliktavā kaudzīti ar raivju vilūna nauda. Tad varbūt jūs varat pastāstīt, ko šis Eiropas Savienības projekts nozīmē un kāda ir tā virzība? Jā, paldies, sveiki. Nu, konceptuāli digitālais eiro nozīmētu Eiropas centrālās bankas izdotu digitālo valūtu. Līdz šim mūsu maksājuma sistēma funkcionē tādā kā hibrīda līmenī, kur ir privātā nauda, proti banka, kas ir mūsu bankas kontos, un publiskā nauda, proti skaidrā nauda. Un šis hibrīda modelis ir eksistējis ļoti ilgi, taču, protams, ņemot vērā vispārējo sabiedrības un ekonomikas digitalizāciju un arī vispār centrālo banku lomu maksājumu un finanšu sistēmās, tad daudz pasaules valstu centrālās bankas šobrīd izskata iniciatīvu ieviest publisko naudu, kas būtu centrālās bankas izdota digitālā valūta. Nu, šajā gadījumā ECB izdots digitālais eiro. Un cik tālu tas projekts ir, jo nu, es saprotu, ka šogad un nākamgad noteikti mēs nesāksim maksāt ar digitālajiem eiro, ka tas vēl šobrīd ir testa stadijās un plānošanā. Tas šobrīd ir ļoti, tas pat nav testa stadijā, es teiktu, tas ir ļoti tādā agrīnā stadijā. Tīri skatoties pēc datumiem, tad šī gada jūnijā Eiropas komisija izdeva pirmo likumprojektu šī digitālā eiro iniciatīvas ieviešanai, bet jāņem vērā, ka no 21. Gada līdz pat šī gada rudens beigām notiek vēl tāda tā plānošanas un izpētes fāze, pēc kuras tad Eiropas komisija un Eiropas centrālā banka pieņems lēmumu vai turpināt šo projektu virzību. Ja tas lēmums tiek pieņemts, tad pēc tam Eiropas centrālā banka konsultēsies, protams, ar dalībvalstu centrālajām bankām un ar citiem tirgus spēlētājiem, lai nodrošinātu gan to tehnisko, gan arī juridisko formu šeit iniciatīvai. Un ja mēs skatāmies uz to laika grafiku, kādu komisija piedāvā šobrīd, tad tas ātrākais ieviešanas termiņš, jā, ar to tiek iet uz priekšu, ir 2026. Gads. Jā, un es saprotu, jūs arī minējāt, ka citas pasaules valstis pie tā arī strādā. Amerikāņiem arī ir bijuši kaut kādas vismaz sarunas par to. Un es saprotu, ka ir dažas pasaules valsts nelielas, kuras jau ir kaut kādā formā šo ieviesušas. Vai tur ir kaut kādas pozitīvās prakses, uz ko arī Eiropa skatās, ko pārņemt, vai šie nav īsti attiecinami? Tāpēc, ka Eiropas Savienība, protams, ir ļoti specifiski salīdzinot ar vienu valsti. Jā, es domāju, ka Eiropas Savienībai tas mērķis, protams, neskatoties uz tādiem pašsaprotamiem kā digitalizācija un tam līdzīgi ir arī Eiropas Savienības līmenī nodrošināt kaut kādā līmenī monetāro to suverenitāti un autonomiju maksājumu sistēmām Eiropā. Proti, protams, salīdzinot arī ar ASV, kur, kā jūs pareizi minējāt, arī ir iniciatīva, kas arī ir ļoti sākotnējā fāzē par digitālā dolāra izlaišanu, tad šķiet, ka Eiropas Savienība ir tā kā šobrīd drusciņu soli priekšā. Attiecībā par citām jurisdikcijām un to pašu digitālo ASV dolāru, tad, protams, Eiropas Savienības mērķis ir saglabāt savu statusu kā Eiro statusu kā otrai svarīgākai valūtai uzreiz aiz ASV dolāru un varbūt, ka pat nedaudz mazināt to dolāru lomu, jo šobrīd starptautiskajos maksājumos un norēķinos tiek ļoti bieži lietots šis dolārs, savukārt, ja vairākas centrālās bankas ievieš savu digitālo valūtu, tos norēķinus viņus varētu veikt savā starpā.
Līdz ar to tas process ir diezgan politisks. Un, protams, ir arī mazākas valstis, kas ir ieviesušas digitālo valūtu, ja nemaltos, tad Baham salas droši vien nebūtu tāds samērīgs salīdzinājums, bet vairāk ar tādām starptautiskām finanšu jomā nostiprinātām jurisdikcijām kā ASV. Jā. Mūsu skatītājiem, droši vien dzirdot digitālo eiro, nāk galvā potenciāli kriptovalūtas bitcoins, ēterums un tā tālāk, jo nu, pēdējos gados šīs digitālās valūtas kļuva ārkārtīgi populāras, cilvēki par tām dzirdēja, vienalga vai viņi pirka vai nepirka, investēja vai neinvestēja, bet kādas tur ir, vai tur ir kaut kādas paralēles, piemēram, starp Bitcoin, kas ir decentralizēts un nav piesaistīts nevienai nedz valūtai, nedz vienai politiskajai struktūrai un digitālajiem eiro. Vai tie ir pilnīgi divi atšķirīgi produkti? Vienkārši kopums ir tas, ka viņi dzīvo internetā, teiksim tā. Jā, nu, no tās tehniskās puses es varbūt negribētu iet ļoti daudz detaļās, bet tīri pēc būtības tad tā digitālās valūtas kā tādas, ne tikai digitālais eiro, ir savā ziņā arī tāds kā atbildes gājiens kriptovalūtām, kas pirmkārt, kuras nevar pret nominālu vērtību apmainīt pret centrālās bankas vai pret privāto naudu, kuras var sagādāt arī, protams, kaut kādā mērā zināmu risku un finanšu stabilitātes risku, ja tās tiek izmantotas nu, neatbilstošā veidā. Līdz ar to, jā, protams, tas vairāk ir skatoties uz finanšu tirgu kopumā, uz finanšu tirgu attīstību kopumā, tāds kā savā ziņā atbildes gājiens, izlaižot šo te digitālo valūtu, kas būtu centrālās bankas un publiskās naudas izlaista valūta. Tā kā tādā veidā nodrošinot to, ka tas ir faktiski nu, valsts izlaista un valsts garantija un tā joprojām. Un es to arī jūsu minēto Baham salu piemērā un arī kaut citu mazo valstu un arī Eiropas piemēra saistībā ar digitālajiem monētām, digitālajiem valūtām atvainojas ir. Esmu dzirdējis, ka viens no tiem mērķiem ir sasniegt cilvēkus, kuri līdz šim ir nebankoti. Vai, nu, proti cilvēki, kuriem nav nevienā komercbankā kontu, nekādu maksāšanas veidu, un tad viņi ar katru gadu, ar katru faktiski mēnesi tiek ar vien vairāk un vairāk izslēgti patiesībā no gan finanšu pasaules, gan nu, vispār reālas pasaules, tāpēc, ka nu, sevišķi pandēmijas laikā mēs pieredzējām, mēs visu darījām digitāli, un lai daudz ko darīt, tu nepieciešams maksāt, tad mums ir nepieciešams digitālais maksāšanas līdzeklis. Vai arī Eiropā ir šis mērķis, ka sasniegt cilvēkus, kuri nav nonākuši pie komercbankām, kuriem nav banku konti, kuriem nav banku kartes un tā tālāk. Jā, tieši tā. Tas ir viens no mērķiem un tīri konceptuāli ieskicējot arī digitāla eiro mērķis kā tāds ir būt pieejamam visiem, jebkurā vietā un norēķiniem, jebkurā laikā. Nu, līdzīgi kā šobrīd mēs operējam ar skaidru naudu, tur nav nekāda ierobežojuma tīri veidam, kurš un kad var norēķināties. Tāpat, jā, ir arī mērķis padarīt šo te digitālo eiro pieejamu arī cilvēkiem, kuriem šobrīd nav atvērts maksājuma konts pie kāda no maksājuma pakalpojumu sniedzējiem vai bankā vai tam līdzīgi. Tas veids, kā tas tiks izdarīts, vēl ir diskusijās, taču, jā, iespējams, cik es esmu dzirdējusi, tad varētu būt runa par kaut kādu starpnieku iesaistīšanu šajā procesā, kā tas ir bijis līdz šim. Jā. Un kā tas, teiksim, piemēram, potenciāli, es saprotu, ka projekts ir agrās stadijās, bet potenciāli modelējot, vai tas varētu kaut kā palīdzēt vai ietekmēt uzņēmēju darbības vidi, uzņēmējiem kaut kā palīdzēt ērtāk, jo it kā no vienas puses eirozonā dzīvojot, mēs jau tāpat visi norēķinamies vienā valūtā, kas ir ievērojami atvieglojis, nekā pieņemsim pirms Latvija bija eirozonā, tur bija krietni sarežģītāk tirgoties ar jebkuru kaimiņu valsti. Šeit ir vieglāk, bet vai digitālais eiro vēl kaut ko var palīdzēt? Ja mēs skatāmies tīri uz patērētāju, uz fiziskām personām, tad idejiski digitālā eiro projekts paredz
neieviest būtiskas pārmaiņas šajā ziņā tīri no tādas patērētāja perspektīvas, nu, saglabājot to funkcionalitāti, ērtumu un pat gluži pretēji varbūt pat palielinot, jo, piemēram, digitāla eiro maksājumi būtu tie saucamie instant payments, kas aiziet uzreiz bez kaut kāda nogaidīšanas procesa. Tāpat arī, jā, tos varētu patērētāji veikt arī bez maksas, kā tas ir bijis līdz šim bez komisijas maksām pie esošajiem pakalpojumu sniedzējiem. Tā kā, jā, noteikti patērētājiem tas droši vien būs sagādās vairāk ērtības nekā neērtības. Ja mēs skatāmies uz uzņēmējiem, tad šis jautājums ir nedaudz sarežģītāks, piemēram, ja mēs skatāmies uz kaut vai tām pašām bankām un maksājumu pakalpojumu sniedzējiem, kas arī ir uzņēmēji, tad šai nozarei šīta iniciatīva varētu ieviest nu, nelielas izmaiņas viņu darbībā kā tādā un nelielas arī izaicinājums, proti, nu, nebūs tā, ka šis digitālais eiro tagad nozīmēs, ka visi digitālie maksājumi ies tikai caur centrālo banku un ka netiks iesaistītas bankas vai esošie maksājumi pakalpojumu sniedzēji, jo tie tiks piesaistīti kā tie saucamie starpnieki. Starpniekiem būs loma izplatīt digitālo eiro, palīdzēt patērētājiem atvērt maksājumu kontus, veikt visas AML pārbaudes un tā joprojām, kā tas ir darīts līdz šim. Taču biznesiem, savukārt un uzņēmējiem, būtu pienākums pieņemt šo digitālo eiro. Līdz ar to, protams, nu, kaut kādā veidā tas kaut kādas izmaiņas arī raisītu. Jā. Tāpat kā kādu laiku iepriekš tika runāts par pienākumu pieņemt maksājumu kartes, lai cilvēki varētu norēķināties, tad līdzīgi tas būtu tāpat kā digitālo eiro. Bet es saprotu, ka idejiski jūs arī minējat, ka centrālās bankas piesaistītu partnerus un būtu kaut sadarbība arī, nu, droši vien ar komercbankām un citiem finanšu pakalpojumu sniedzējiem, kas nozīmē, ka, nu, piemēram, man kā parastam cilvēkam man ir konts vienā no bankām, man visticamāk, nu, nevajadzēs veidot kaut kādu atsevišķu, tur, nezinu, Latvijas bankā atsevišķu kontu vai Eiropas centrālajā bankā, jā, vai ne? Jā, jā. Tas nav Eiropas centrālās bankas mērķis noteikti nav nodrošināt kontu vēršanu vaļā patērētājiem vai uzņēmējiem. Šīta funkcija joprojām paliks pie bankām un pie citiem maksājumu pakalpojumu sniedzējiem. Līdz ar to tīri idejiski, ja banka vai maksājumu pakalpojumu sniedzējs patilps zem šobrīd esošā Eiropas maksājumu pakalpojumu regulējuma, tad arī turpmāk patērētājs vai uzņēmums varēs atvērt, piemēram, tajā pašā iestādē, finanšu iestādē, tikai atsevišķu kontu digitālajiem eiro. Un sakiet, mēs jau sarunu sākumā pieskārāmies tam, ka ASV arī domā par šiem digitālais maksāšanas līdzekļiem un citās valstīs jau tie ir realizēti. Vai šobrīd izstrādājot šo digitālo eiro, tiek domāts arī par ārpus eirozonas, kā viņu varētu pielietot un kā tas varētu funkcionēt? Jo es pieņemu, ka tur ir jābūt nu, tad šiem finanšu partneriem, kuri var viņu pieņemt un kuri var viņu tālāk izmantot un konvertēt pret savu digitālo dolāru vai parasto dolāru? Jā, es teiktu, ka šis jautājums vēl ir samērā atvērts. Nu, šobrīd tas pamata ideja regulējuma projektam ir, ka šos te digitālo eiro var turēt visas tās personas, kurām ir atvērts šis te maksājumu konts kādā no Eiropas Savienībā licencētām, reģistrētām maksājumu pakalpojumu iestādēm. Ir bijušas arī sarunas, protams, ka šo te funkciju varētu arī, tā teikt, piešķirt, nu, šīs tiesības atvērt tādus kontus varētu piešķirt arī kādām finanšu iestādēm, kas ir ārpus Eiropas Savienības, bet tad tām būtu jāatbilst šim te spēkā esošiem Eiropas maksājumu pakalpojumu regulējumam. Bet jā, kā es minēju, es pieņemu, ka šis jautājums joprojām ir atvērts un šīs te izpētes fāzes rezultātā noteikti, ka būs pieejami arī kādi secinājumi par šī te digitālās valūtas pieejamību ārpus eirozonas. Jā, labi. Paldies. Teikšu paldies Martai Cerai, Elekas Kļaviņš banku un finanšu prakses grupas vadītājai.